Maķedonijas Aleksandrs, jeb Aleksandrs Lielais, dzima 356. Gadā pirms mūsu ēras. Viņa tēvs bija Maķedonijas valdnieks Filips II. Aleksandrs ļoti aizrāvās ar karalietām un kopš 16 gadu vecuma devās līdz savam tēvam karagājienos. Pēc tēva nāves viņš 20 gadu vecumā kļuva par Maķedonijas valdnieku. Ar iekšējiem ienaidniekiem un sazvērniekiem Aleksandrs ātri vien tika galā. Viņš vienkārši pavēlēja nogalināt visus, par kuriem bija pat mazākās aizdomas. Grieķijas vietā vēstures arēnā parādījās Maķedonija, labi organizēta, disciplinēta impērija, kurā valda miers un kārtība. Viņam dārgs bija viņa tēva senais mērķis – atbrīvot Grieķu Āziju no Persijas jūga. Aleksandrs enerģiski ķērās pie savas armijas kvalitātes un kaujas spējas pilnveidošanas. Viņš pilnveidoja falangas organizāciju, kas bija kaujas jārinda ar tālu izslētiem gariem pīķiem un lielu vairogu sienu. Aleksandrs bija izveidojis universālu, daudzfunkcionālu armiju, kura bija mobila un ļoti efektīva gan aizsardzībā, gan uzbrukumā. Aleksandrs Lielais uzsāka karu pret Persiju 334. Gadā pirms mūsu ēras pavasarī ar 35 tūkstošu vīru lielu karaspēku, šķērsot Helesponto un iebrukot Mazāzijā. Pie antīkās Trojas pilsētas viņš uzbruka 40 tūkstošu vīru lielai persiešu armijas daļai un sāka aptvēr, zaudēja tikai 110 savu vīru. Virzoties tālāk uz dienvidiem, Maķedonijas armija ziemeļaustrum Sīrijā saspās ar 500 tūkstošu galvenajiem persiešu spēkiem savu valdnieku Dārija III vadībā. Aleksandrs svinēja spīdošu uzvaru, Dārijas paniski bēga pamatot pat savu māti, sievu un bērnus. Aleksandrs žēlstībā pēc 7 mēnešu ilgas aplenšanas Aleksandrs ieņēma Fenikijas galveno pilsētu un vieno spēcīgākajām jūras cietokšņiem Tīru. Šajā laikā Dārijas mēģināja sākt ar Aleksandru miera sarunas. Aleksandrs prasīja tikai no Persijas ķēniņa padošanos bez kādiem noteikumiem. Kompromiss netika atrasts. Karš turpinājās. No Fenikijas Aleksandrs devās Palestīnu, bet pēc tam uz Ēģiptu un iekroja to bez pūlēm. 331. Gadā pirms mūsu ēras maķedoniešu spēks pārrupējās un iebruka Babilonā. Tur piesīrīšu ciemeni Gaugamelas, Aleksandrs atkal saspās ar vēl spēcīgāku persiešu armiju – Dārija III vadībā. Dārija III rīcībā esot visat miljonus karavīru, pri 40 tūkstošiem maķedoniešu infanterijas un 7 tūkstošiem kavalērijas. Pateicoties Maķedonijas Aleksandra perfekti izplānotai taktikai, persiešu armijā sākās panika. Karotāji pameti ieroši un metās beigt. Kauja pārvietās par Asiņainu slaktiņu, kurā maķedoniešu bēgļus to cērtot un turot vajāja līdz pat 80 km attālumam. Persiešajā kaujā zaudēja 40 tūkstoši karotāju. Savukārt maķedonieši bija zaudējuši mazāk par 500 savu karavīru. Senās Persijas impērijas pastāvēšana bija beigusies. Beidzot, 327. Gadā pirms mūsu ēras Aleksandrs ielauzās Indijā, kur Aleksandra karaspēks atteicās viņiem paklausīt. Indijas tropiskā daba, lieti un negaisi, slimības un nogrums no karagājiena, tas viss radīja neapmierinātību karapulkos. Maķedonieši iekroja arī piecu. Karaspēks prasīja Aleksandram atgriezties mājās. Pēc ilga pārgājiena 324. Gadā pirms mūsu ēras Aleksandrs atgriezās iekarotie Persijā, kur sāka atjaunot savu armiju. Viņš bija radījis vienu no milzīgākajām un varnākajām impērijām antīkajā pasaulē. Viņš plānoja jaunas karagājienas uz rietumiem, Ziemeļāfrikas un Itālijas iekarošanu. Bet pošoties šiem karagājieniem 323. Gada vasarā pirms mūsu ēras viņš aslima ar smaga veida malāriju un dažu nedēļu laikā nomira, sasniedzis tikai 32 gadu vecumu.